Re, viss ēters ir te! Ukrainas kolektīva Prima orkestra koncertturnē Latvijā noslēgusies Jelgavā. Mēneša laikā mūziķi snieguši 15 koncertus. Visi par biļetēm gūti ienākumi tiks ziedoti Ukrainas atbalstam. Mūzikas kolektīvs Prime Orkestra no Harkivas, kurā neparasta simbioze veido orķestras rokgrupa DJs un soliste, izveidojies 2014. Gadā, kad Krievija faktiski uzsāka karu Ukrainā. Pēdējos gados kolektīvu darbību ierobežoja Covid-pandēmija, bet kad šķita, ka koncertūrēm atkal viss ceļu vaļā, Ukrainā atkal sākās kara darbība. Kad načalās vainā, основная часть людей была в Харькове, мирно спала и проснулась от взрывов. Kad sākās karš, lielākā daļa bija Harkivā. Mierīgi gulēja un pamodās no sprādzieniem, jo projām galvā ir haoss. Все еще в голове сюр такой находится, да. Tomēr tika nolemts ieplānoto koncertūru Baltijas valstīs neatcelt, bet ziedojot visus ienākumus no biļetēm, ar to palīdzēt Ukrainai un arī pašiem mūziķiem. Šeit mēs runājam ne tikai par un vairāk ne par biznesa lietām, bet par mūsu vēlmi palīdzēt saviem draugiem, nu kaut šo mēnesi padzīvot brīvajā valstī. Tur negan nācās par mēnesi pārcelt, līdz tika saņemts visas atļaujas izceļošanai no Ukrainas. Tikmēr mūziķi, neraugoties uz trauksmes, sirēnām un sprādzieniem, gatavojās koncertiem. Mēs izbraucām uz Lvivu, sākām meklēt, kur varētu mēģināt. Var tur, mēģinām, var te, mēģinām, pēc tam atkal izbraucam. Dažus priekšnesumus mainījām, jo visi, īpaši vīrieši, nevarēja izbraukt. Citi neizbrauc personiski iemeslu dēļ, bet mēs papildinājām sastāvu ar jauniem dalībniekiem, kas labi iekļāvās kolektīvā. No, ničo, mēs dabrāli novi ļudzēji, i oni vlīlīs harašo v kolektīvu. Visu mēnesi apmēram 15 koncertos Ukraiņu mūziķi, neraugoties uz saspringto situāciju pašu mājās, Latvijas skatītājiem demonstrēja savu talantu, enerģiju un nebeidzamo cīņas sparu. Līdztekus krāšņiem priekšnesumiem skatītājus pusotru stundu garajā programmā gaidīja arī kāds pārsteigums. Paldies jums un paldies visai Latvijas tautai par atbalstu Ukrainai! Koncerts Jelgavā šajā turnijā bija pēdējais, un šodien mūziķi jau ir ceļā uz mājām. Vien ne visiem tāds vairs ir. Ir puiši, kuriem vairs nav, kur atgriezties. Kā Ziemeļdonieckā, Mariupolē, viņiem nav, kur atgriezties. Vienkārši nav vairs pilsēta. Prime orkestra dalībnieki nolēmuši, ka uzmundrinot iedzīvotājus iespēju robežās koncertēs arī Ukrainā, bet Latvijas koncertos nopelnītā nauda, kas pēc organizatoru domām būs vairāki 10 000 eiro, būs ziedojums Ukrainas atbalstam. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.